Rīgā noslēdzoties pirmajam Baltijas starptautiskajam puķu dobju festivālam, šodien apbalvotas vislabāk apsaimniekotās dizainā radošākās ziedu stādījuma vietas visās trīs Baltijas galvaspilsētās. Rīgā ziedu dobes ir izgraznotas latviešu tautu tērpu rakstos, simbolos un krāsās, un vairāk stāst Artūrs Oļševskis. Uzņēmuma Rīgas meža darbiniekiem jau vairākus gadus bijusi tradīcija aplūkot un novērtēt savas puķu dobes. Šogad ideja vērsusies plašumā un iesaistītas arī kaimiņu valstu galvaspilsētas. Šogad mums radās ideja par to, ka mēs varētu piesaistīt arī citu pašvaldību pārstāvjus un sarīkot starptautisku festivālu. Un mēs uzrunājām gada sākumā Viļņas un Tallinas pašvaldību pārstāvjus. Iedzīvotāji varēja izteikt viedokli par glītāko dobi, balsojot par savu favorītu. Iedzīvotāju simpātiju balvu ar 620 balsīm ieguva Suitu, Cimdu, Krāsu un Rakstu dobe Kuldīgas un Slokas ielas krustojumā. Starptautiskā puķu dobju festivāla noslēgumā žūrija tās apbalvoja četrās kategorijās. Ar radošu un inovatīvu pieeju visvairāk izcēlusies dobe Līvu laukumā. Taču kategorijās dizains, labākā apsaimniekošana un galvenā balva par lielāko punktu skaitu visu kategoriju kopumā piešķirta ziedu dobei uzvaras parkā. Secinājumi ir tādi, ka tik krāšņas puķu dobes kā mums Rīgā nav nekur. Mums ir ļoti daudz viņu, jo pārsvarā Lietuva un Igaunija viņi ir izgājuši uz ilgtspējīgiem stādījumiem un viņi pamazām iet prom no viengadīgiem, bet mūsu uzskatā viengadīgās puķu dobes ir viskrāšņākās, ziedi viskaistākie un mēs noteikti vēl ilgi neatteiksimies no vasaras puķu dobēm. Vietējie ainavu arhitekti kaimiņu valstu galvaspilsētās pasmēlās idejas un radošumu. No Viļņas var mācīties par ilgtspējīgu un iedzīvotāju atbalstītu puķu apkopšanu. Savukārt no Tallinas vērts aizgūt vēsturisko parku apsaimniekošanu un dažādu saimniekošanas stilus. Artūrs Oļševskis, Māris Jurgensons, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.